ieraugot šo sludinājumu, kolēģi īstenībā bija pamanījusi, un ieraugot, kad viņš ir, nu, aicinājums ir no visām reģioniem un šo semināru, ka arhitekts pats esmu pats lasījis, tādā veidā interesējies. Katra tā iekārta vai katra sistēma ir kaut kādi blīvēm, vēl kaut kas, nu, tas ir no materiāla piegādātiem, kaut kā viņi to redz un ir sapratuši. Un pašam dzirdot, redzot, nu, tas ir vienmēr atšķirīgi. Ko es vēlos no kursiem? Uzzināt jaunākās tendences, jo runāt ar citiem cilvēkiem, jo tad rodās idejas, rodās jaunas vēlmes. Pats arī būvēšu māju. Tas ir viens no galvenajiem, kāpēc es esmu šeit, lai redzētu praktiski arī jaunos materiālus, redzēt internetā ir viens, bet aptaustīt dzīvē un redzēt, kā ar viņu strādā, ir kaut kas cits.